Saeimas juridiskās komisijas sēdē šodien atbalstīja ierosinājumu piešķirt tiesības laulāt arī dievturiem. Par to Saeimai vēl jālemj otrajā un trešajā lasījumā. Un tādēļ, ka reāli kļūst iespēja noslēgt laulību latviskās dzīves ziņas tradīcijās, Latvijas dievturu sadraudz vēršas pie sabiedrības ar kādu lūgumu. Dievturu vēlas atrast un atgūt savu svētlietu, derību akmeni, kuru veidojas mākslinieks Arvīds Brastiņš. Pēdējo reizi šis akmenis redzēts pirms Latvijas okupācijas. Stāstā Ekīnce. Latvijas dievturu sadraudzes valdes vadītājs Uģis Nastevičs mums nāk pretī 11. Gadsimta arheoloģiskajā tērpā, kādā reiz staigāja Ludzas apkaimē. Vamzes simbolizē ūdeņus, bikses un kājauti zemestoni. Gadskārtu svētkos un dzīves godos Uģis tērps šādi. Mēs esam latvieši. Mēs esam no šīs zemes izauguši. Mums ir sava kultūra, mums ir savs garīgais tradīcijas kodols, un mūsdienās to jau 100 gadus pazīsta dievturības vārdu, taču kaut kā tā ir sanācis, ka mēs savā cilvēnes zemē joprojām nevaram noslēgt šo te divu dzimtu savienošanu ar juridisku spēku. Ja Saeima civila likuma pantu grozīs, tad arī dievturu svētnieki un svētnieces varēs laulāt. Dievturi laulības sauc par līdzināšanas rituālu, un tajā būtisks ir akmens. Līdzināšanas laikā jaunais pāris liek katrs savu labo kāju uz akmens un solās viens otram uzticību, kas būs tik cieta kā šis akmens. Šī ir ļoti sena paraža daudzām tautām, un tieši tādēļ dievturi aicina sabiedrību palīdzēt atgūt kādu senu lietu – derību akmeni, kas agrāk izmantots rituālos Rīgā, ēkā Lazaretas ielā 6-8, kas tagad ir Jeruzālemas iela. Uģis rāda senas fotogrāfijas. Te ir šis te Arvīda Brastiņa veidotais derību akmens, un te ir redzama tā sānu mala, kas ir robota. Nu, izmērs aptuveni 40x40 šādi, ja, un 16 aptuveni varētu būt augstums. Sākoties okupācijai, sākās dievturu vajāšana, un šis akmens pazuda no ēkas, kurā notika rituāli. Taču visticamāk tas nav pametis Latviju. Diviem cilvēkiem viņu būtu iespēja pacelt un pārvietot. Vai viens varētu? Nu, varbūt, ka Raimonds Bergmanis. Ir jau Latvijā daudz skaistu akmeņu, kas arī šobrīd tiek lietoti līdzināšanas vajadzībām, bet ja mēs varētu šo vēsturisko svētlietu atgriezt lietojumā, tas būtu brīnišķīgi. Uģis uzsver, ka šis akmens ir dievturu pēctecības liecība, pieredzējis vairākas līdzināšanas. Tā atgūšana ļautu turpināt šo tradīciju. Aija Kīnce, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.